saimnieki pamodās. Sveicināti. Šodien ir pirmā diena, kad mums ir reāli zilās debesis Alpos. Ir astoņi. Rekur mums ir šādi mums mantas parasti stāv. Zem plēves, lai nesalīst. Un arī drošībai tas ir bišķi labāk, ja cilvēki neredz, ka mums te ir rīteņi un viss kaut kas. Labi. Bet update. Mūsu lūdzu uz kafiju. Tāpēc ejam. Empel. Yes, can you have a seat, yes? Sometimes we hear it, but no. Jā, tad jau tajā, tad it's... Yes. Labi, maizīti. Ko tu paņēmi, Paul? We're making a video about today. Because it's such nice weather. And we thought, yes, usually we don't. Thank you so much. But only today. Tomorrow is... Yes, tomorrow it's back to normal. Bagi negribēja filmēt sarunu, jo tik forša. Par visu parunājām, iedoja brokastis. Un vienkārši nelikās solīdi. Bet mēs dosimies orientēties. Mēs dosimies uz vienu upi. Nu, īstumā tā orientēšanās ir tieši tepat. Bet mēs sakrāmēsimies un aizbrauksim tad uz to vietu, kur mēs varam arī atstāt mantas kaut kur mežā. Mēs uzpildīsim abas šitās mums abiem. Un paņemsim līdz vēl 2 litrus katram. Jo mums solās ļoti, ļoti silta diena. Ļoti silta diena. Yeah. So, maybe we can put the bikes here and... yes, we can. Yes, I can see it. Okay. Yeah. Thank you. Thank you so much. Okay, well, I wish you a very yes. nice yeah. turn without yes. problems. Yeah. Yes, that will be very useful. Thank you ciao, for this. Bye-bye. Ciao, ciao. Yeah, diezgan jauki. Tik forši cilvēki, ka izpalīdzēja mums. Jo mums vakar bija bišku tāda kritiska situācija, ka mums nebija kur palikt. Un mēs vien plānojuši jau vakar iet orientēties, bet man, kuram 4 mājām uzprasot, viņi teica, ka nē, te nevar palikt. Tas tā kā vēl jau vairāk, nu man ir diezgan nokaitē, nogalinā enerģiju, kā saka. Bet viss labs, kas labi beidzas. Mums šitā pat nav tā skaistā upe, iedomājieties. Mēs brauksim garšo upi bišku uz priekšu. Un tur būs vēl skaistāka upe par šo, kur mēs arī apmetīsimies, lai skrietu šajā mežā. Tikai reāli, man vēl šī būs visperfektākā mūsu braucienu diena. Gan sākot ar cilvēku labo sirdi, turpinot ar orientēšanos, tad mēs brauksim pāri kalnam. 1200 metru augstumā. Nu, plus, cilvēt, tur būs 2000 vai kaut kas vairāk. Un orientēšanās un paskatīties šo mežu. Tīk skaisti. Bro! Bet skatoties šis atgādina. Push your bike. Kas ir tā bija rakstīts? Zini, cik grūti bremzēt ar priekšējām. Tā ir izskant. Plāj man liels atsvars ar somām aizmugurē. Nu, tad rekur ir šī upe, kur mēs plānojam peldēties, bet oj, viņa ir krāčaina. Paskaties! Šī ir tik... Kas tur ir? Tā kaut šķērķa trasa zem tilta. Ētu Tarzāns. Tu vari labāk. Holy. Mums reku jāpaliek arī, jo te ir tas tilts. Mēs kaut kur pieslēdzam. Oh my god. Šis tik krūts parks. Jo. Ok, mēs esam sagatavojušies un mēs dodamies mežā.
skaisti! Kur ir starts? Krač, mēs sēdējam orientēties. Šī ir orientēšanās. Šī ir orientēšanās karta tiem, kas skatās vienkārši, kuri nav orientieristi. Un ja jums patīk šāda veida video, vai jums, ja jums patīk, ja kas dzīvē interesants, noteikti jums jāpaņa orientēšanās. Aizbrauciet otrdienās, trešdienās, ceturtdienās vai jebkad uz Magnētu vai jebkuru citu orientēšanās seriālu Latvijā. Un jūs jūtīsiet tās pašas sajūtas, ko mēs jūtam šeit braucot riteņiem. Jo orientēšanās ir pat vēl episkāka. Honestly, es nevaru viņu nevaru pat oversellot. Orientēšanās ir mūsu sirdslieta. Es jums noteikti iesaku pamēģināt. Tagad bišu pafilmēšu, kā tas notiek mežā. Ir uzkāpām kalnā. Un tagad mēs esam tieši šī skata. Rekur, pa takām aiziesim uz pirmo punktu. Redzēsim, kā tas izskatās. Ok. Tātā. Mēs ejam pa taku. Kreisi, vajadzētu būt klintī. Mēs ejam, ejam. Iesim varbūt pa kreiso pusi. Ant trijo vietu lajā. Tas nozīmē, ka mums jāiet šeit. Rekur, šitais paugurs, reka taka iet. Taka iet, viens, divi. Es domāju, ka tas ir šis paugurs. Ja šeit ir taku krustojums. Un, reku, ir taku krustojums. Es domāju, ka šis ir punkta atrašanās vieta. Davai aiziem uz otro. Teorētiski var pa taku iet, bet jolo. Iesim pa mežu. Ok. Reku, noskrējām ielajā biška. Tātad iela ir pa kreisi. Mums tāpat pa taku ir jāiet. Labi. Apkārt paugram. Vienam lielam paugram. Kreisā pusē arek tā ir milzu bedra. Un aiz milzu bedras tur vajadzētu būt mazākie bedrītei. Tā. Un rekur lielā bedra. Un rekur mazāka bedrīte. Un nākamais punkts ir atrast. Tik episki. Mēram šādi arī noteikti orientēšanas. Davai. Parādīšu vēl kādu skaistu skatu tālāk. Ok, uzkāpām kalnā. Tā. Bišku šķība aizgāju uz asoto laikam. Tāpēc esam pie šās klints lielās. Un kā redzam, klints ir bišku labi no tā punkta, kur mums aizējiet. Tāpēc uzkāpsim kalnā uz to klinti. Ai, jūs skatāt daudz akmiņu. Tik skaisti. Un tā rītas noteikti. Tāpēc mēs šo sportu mīlam, jo mēs nokāpjam no takas nos un mums aizved uz tādām vietām, kur mēs nekad nebūtu gājuši. Tā jūra dzīvē, jo ejot pa taku, var aiziet uz galvamērķi, bet vajadz būs tik interesanti, ka kā nokāpjam no takas un nesakot visiem citiem. Diez vai. Rek, tas devītais punkts. Yes, sir. Šis akmens. Tik amazing. Atpakaļ pie kādīķiem. Aiz mums ar uzsalēm priekšu vakardienas. Paskaties šo upe. Ej, tu nost pēc skrējiena kalna upe. Ar ezera. Fuj. Ar ledā jau ūdeņiem. Tīk labi. Bet... Jā, jūs vēl varētu domāt, gan jau domājat par to, ka kā tik traki brauc pāri Eiropai un skrien mežā. Nē, skriešana mežā ir bauda un pa vidu tas ir vienkārši pārbraukšana uz nākamo mežu. Jā, tik labi teikts. Jā, mēs īstenībā braucam, lai skrietu mežā. Nevis tas, ka mums jāskrien mežā, mums ir grūti tas, nē, that's the goal! Un tad pēc trīs mēršiem vienkārši būs labs padarīts darbs pāri Eiropai arī. Nu, tas arī bonus. Reku pēc peldes, uzvārījām ūdeni, uzjaucām putru, reku mūsu pavārs strādā. Un ēdīsim putru pie šīs kalnupes. Šodien plānā ir 70 km. Ar 1300 kāpumu.
nu, būs vēlais rīts. Īstenībā nebūs tik vēlas 12, bet nu, ka mums ir obligāti jāizmanto šī saulainā diena, lai uzbraukt, nu, pārbraukt pār kalnu. Rīti brauksim uz Lihtenšteinu un mums ir jāizmanto šis skaistums, jo kalnā braukt pa lietu galīgi nē. Tātad mūsu recepte aplējam putru ar ūdeni, un tad mēs liekam klāt bērnu piena pulveri, jo vest pienu litriem līdz katru rītu ir baigi smagi un nērti. Tāpēc mēs nopirkām šos te pulverīšus, un tad mums ir putra piena, un tad mēs pieliksim klāt, bērns nevajag tik daudz. Tad mēs pieliksim zapti un zemesrieku sviestu, tāpēc, ka mums vajag proteīnu un enerģiju. Kas jau tur bija? Tas ērkšķi. Es cenšos ērkšķi dabūt ārā. Šeit jau es vienu dabūju ārā. Šeit es cenšos dabūt. A, man vispār nav ērkšķi. Es nezinu, kāpēc es jau... Mēs gatavojamies. Visi jau uzliks riteņa. Tad uzliksim šīrās gumijas, lai turās. Lai viss turās. Pa diagonāli tāda vienreiz. Šādi, un tad otrais šādi. Tad mēs piestiprinām rekrīteņu apakšā šeit. Bišku aizkabinām aiz kurpes, lai viss tiek aizņemts. Rekurēs šitās te arī. Bišku tālāk. Tad rekur šeit aizkabinām. Un to pašu ar šito otru. Tad rekur ar otru arī paimam šeit. Paimam kurpi. Paimam otru kurpi, savalkam un aizvalkam tur. Voilà. Nu re? Teit, vienalga, ko es darīšu, viņš turēsies. Un mēs dodamies tālāk. Šī bija vienkārši amazing vieta, kur palikt. Oi, šī gan kaut kā tradicionālā. Skaista. Yes, yes. From Lapland to Portugal. In the sleeping? In tent. Yes, we have everything with us. But you seem to have a easier bike, e-bike. Yeah, we all only like power. Te visiem ir e-bike. Un viņi uz mums skatās kā uz trakajiem. Jo Austrijā pilnīgi visiem tēt ir e-bike. Veiklos mēs pat nevaram atrast parcos riteņus gan tīs. Uz vismazāk ātrumiņa. Un es vien dziļāk kalnos, vēl dziļāk kalnos, un tūlīt būs mūsu pirmais kāpiens, tātad 1000 metri apmēram, straight up vienkārši, kaut 16 siguldieši ritņu rocējā Latvijā. No trešdienas līdz svētdienai viņš strādā šajos laikos, tad maijā un jūnijā. Jā, bro, tur būtu episka, bet nu labi, tā ir baigā hike trail pa kalnu upi. Viņš tāpat jau ir. Jā. Tātad mēs mieradušies pilsētā Landek, kas ir tā pilsēta pirms pašskāpuma. Visādi māksla uz sienām. Saldējums, protams. Protams, ka saldējums. Un man te ir jauna garša. Puff control. Šitā man nav vēl. Let's take one for me, one this, one power control, and power control, and green apple, yes, another one.
Reku, šitādās turismu vietās mums iedeva... Bro, nu come on, man. Kroči mums iedeva interesantas monētas, reku, ir no Slovenijas, 2 eiro. Bro, kāpēc viņš? Man jau sāka čīksēt pēdējās dienās viena vieta ritenim. Reku, šitais te. Kad viņš griežās uz riņķi, tad čīks nevis ķēdi, bet pats mehānismus. Un tad jā, tajā ieļujām un vairs nečīks. Patiesības mirklis ir klāt. Mēs jau 2 stundas sēžam tev un ēdam pusdienas un skatāmies pasaules galvas orientēšanās. Ir jau 3:30 vakarā un mums jābraut. Mēs nekur neesam uzbraukuši, bet mēs to izdarīsim līdz vakaram, es ceru. Būs labi. Re, Paulus zina, ka būs labi. Nu viss, mūsu pirmais pēsts šī ceļojuma laikā. Alberga pēsts, 1800 metru augstumā. Par godu occasionam. Paulus pat uzvilka sponsoru kreklu. Lai sponsoru priecīgi skatoties TikTokus un citus video. Crazy skati. Nu viss. Ok, decembrī notika milzīgs nogurums aiz šī kalna. Līdz ar ko daļa no ceļa ir nojikusi. Kroči tās ir tāds, ka mēs aizbrauksim paskatīties vienalga, vai tur var tikt garām, vai ne? Jo tev redz, ka tur tā ir čista nevar braukt. Tur tikai ir pilnīgi aizliegts gan šeit, gan tālāk. Un, I mean, mums baigi nav opcija. Ne, nu ir opcija braukt apkārt visiem kalniem uz pilnīgi citu vietu, bet, nu, es gribu pasīties, kas tur. Jā, un cerams, ir svētdiena, tāpēc neviens nestrādā tur. Mēs nedzirdam, ka skan mašīnas. Tikai... Ei, tu, nu, es, nu, pamēģināsim. Jā, bet viss? Pagaidi. Viss? Nu, no way, ka mēs tikām. What? Nu, nē, tas būtu pārāk viegli. Yes, un mēs turpinām ceļu. Wow! Sākas nogrubums tagad. Nu, labi. Mēs parasti šo neriskāt, bet mēs redzējām, ka baigi tu. Arī austrieši saka, ka policija vajag Austrijā nav, tāpēc nevajag uzsrakt. Nē, tas jau ir cilvēku drošība, bet tikai nevis, ka nelegāli tā. Aiziet! Jā, jā. Yes! Esmu tik relieved. Asfalt. Pušo, pušo, pušo! Mēs tad esam bišku augstāk Alpos uzbraukuši, jau ir virs kilometra augstums. Un mums atkal rūts ved, pagātnes Jēkabs. Mums saka, ka mums ir jābrauc uz šo pilsētī. Jo mēs nezinām, kāpēc. Mēs uzticamies pagātnes Jēkabam un paskatīsimies, uz kurieni viņš mūs ved. A mis viejos, es lo que más quiero, si no lo... Yes, sir. Mēs te skatāmies klindi. Pasies, kāds vistiem šeit ir tas bedrock. Pilnīgi visas klindis, kas šeit ir, viņas ir tādas... Tad slāņainas, tā kā dolomīts. Asas kā adata. Viņas ir ļoti, ļoti asas. Tas ir tā kā tik episki. Viņus visu var tā kā kind izņemt ārā pa vienam, bet nu labi nevajag. Nevajag bojāt šo skaistumu. Tātad, kas mums pusdienā? Nu, uzkodā. Mēs sapirkām bulciņas vakar, jo viņām bija atlaidi no 1,39 € uz 99 centiem, 5. Un te, kur mums ir maizīte ar aistī. Un tagad ir aistī. Ak, Dievs, cik to liela muta.
kad ieliek maizīti iekšā, uzdzer aiztī, tad saucas, tas saucamais deserts. Tāpēc aspini maizīti un tāpēc apēt, tīk labi. Es neatrenu tā lietas. Neatrenu tā lietas. Esmu uzbraukuši 1200 metru augstumā. Un te ir Alpu pļavas. Beidzot! Tik skaisti. Visas ar puķiem pilnas. Kur mums jābrauc augšā? Jā. Albertās! Es turien jābrauc. Šitam šim. Jā. Tas ir pa labi no tā lielā sniegu tā kā. Tad mēs paliekam šeit apmēram. Tas pa labi no tā kā. Crazy. Ok, aiziet. Ir mēnes vēl skaistāk Alpu pļava. Wow. Tas ir slēpošanas kūrorts. Pilnīgi izmirs. Neviena cilvēka. Un tagad sāks tas kalns. Var jūs? Jā. Bet šis ir tikā, es teicu, serpentins Krimlūks pusē. Jā. Nav gluži jaunais serpentins. Tu tam. Mēs braucam, tas Alberga pēc izrādās, te nevar riteni. Un izrādās strāvā arī skatoties, tur neviens nav braucis, nu, kinda nav. Daži ir, bet ir jāatvar bike taksi. Viņš saka, ka tev vajag bike taksi. Vai viņi tur ir tas viens tunelis? Tur ir divi tuneli, jā. Ok, mēs atkal riskēsim, brauksim. Strāva izskatījās, ka tur pa to tuneli pa augšu iet. Mountain bike trails. Pa kuru var apbraukt tuneli un tad jau redzēs. Rekur arī ir tas tunelis. Teorētiski varētu izbraukt. Bet mums ir ceļš, kas iet apkārt. Labi. Ej, tu mēs. Stāsti, ko tu redzēji. Es redzēju kalnas. No mēs pirmo reizi uzbraucām šitik augsts. Ak, man bija. Check this out. Šis ir plibus sniegs. Like, what the fuck? Mums ir jauna problēma. Divas opcijas. Kāpt pāršu tam kalniņam, 30 metru vertikāli. Vai arī pa nelegālo, braukt pa tuneli, kur kaina nedrīkst. Bet tur nav mašīna tik daudz. Kārtjā dilema. Nek palas pačkos, cik tur reāli augšā ir. Ko tur var? Nu, uzkāpjot augšā. Tur tā kā, tur tāds zigzags, tad ir trepes. Mhm. Nedaudz. Un tad it kā sākas, tā kā, pa dzagunu. Jā. Tā, kas slīpa. Nu, tāda lēzana, bet... Zināmies, tad... Tur beidzas slīpums. Legit, 200 vai 300 metru nelegālas tunelis vai šities tā. Protams, gudrāk būtu pa tuneli. Un arī loģiskāk. Bet... Nei. Zināmies, nesam. Ok, viss nokrauts. Bet paņemsim visi kaut kā ar vienu nesienu. Vienu nesienu manis, vienu nesienu ritenis. Tāds plāniņš. Vismaz ir skaisas tās kalna takas. Raziņš. Plusiņš. Ej, tu nost. Es nezinu, kāpēc man rūtā. Kāpēc man bija ieplānot. Vispār, braukt par šajiem. Jo, vajadzēja būt, ka var ritiņi. Izskatās, ka man. O, nu tā beidzot. Bet nu tur mēs ne... Ok. Honestly, ja mēs braukt par tuneli, tad tās mašīnas vienkārši uz mums gaidīt. Tur nebija iespēja apdzīt. Bija vaina variants šķiras pusstundu vai arī 3 minūtes pačkrēt cilvēkiem, kas ir reāli nelegāli. Jā. Šķiras joprojām nelegāli, bet nu būs, nebūs tik nelegāli. Es atceros, ka tur, tā kā,
atrodos tur, ka tagad ir virsotnē, tad viņam pilnīgi blakus ir 1900 kalns un 1700 virsotnē. Mums viņi jāplauk. Un pilnīgi blakus. Cauri viņiem mums jāaizbrauc. Tāpēc, nezinu, tāpēc nevajag tur augšā braukt. Jā, mums tikai paši beigas vēl. Easy game. Puse astoņi tagad ir vakarā. Līdz būsim finišā. Pēc stundas. Kas vēl šodien notika? Kas jau kas? Uzklāja daudu šiem zonim, tad negribas ēst. Negribas ēst. Un tā es biju tik pārsteigts, ka mēs uzklāja galdu, jo man likās, ka mēs deviņos dipājam. Jā. Viņi saka, will you like have some? Esmu atpakaļ. Tik augsti. Man zandolēs savas kāju pirksti. Nopien? Tev. Nav augsti. Man ir viss labi. O, rekords caurēja. Ko? Ah, jā! Sorry. Un mēs esam gandrīz vai pašā augšā. Un par laimi šoreiz. Mums ir apkārt ceļš. Par laimi un sniegs. Bro, mums ir sniegs mūsu līmenī. Augša. Nevar palpot, tik augša mēs esam. Sniedziņš, sniedziņš, sniedz. Tas ir labi sniedz. A jā, čist. Sniga, sniga. Priekš daily vloga. Labs. Ui, jauk dievs. Kas? Pēdus nosauļošies. A, jā. Setups. Dandos. Mēs esam gatavi braukt lejā, ir siltās drēbes uzvilkt. Es bišku pafilmēšu, bet, protams, tas ir bīstami. Es gribētu GoPro, bet, nu, no. Tā kā bišku pafilmēšu, lai jūs varat redzēt to nobraucienu. Limits 80. Paskatīsimies, cik mēs varētu ātri. Šis ir diezgan ātri. Nice! Wow, wow, wow! Kā bija? Oh my god! Tik ātri! Ok, mums ir šeit lejā, gar mega fucking kalnē, tik skaisti. Ok, tagad viss izmāks varas beigas filmēt, jo ir hella skeči, mašīnas visur apkārt un tā. Bet es ceru, ka jūs labējot sajūtu, kāds ir braukt pa Alpiem. Nu, šo mēs arī nopelnījām. Šo mēs arī nopelnījām. Pagaidi, pēc, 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 p
Ok, un esam klāt, reka mūsu kempings. Kemping! Cerams, ka tur viss ok. Bro, tie tuneļi bija tik bailīgi. Honestly, tur ar ritņiem kaina nedrīkst, bet ja brauc lejā uz 70 km stundā, 60, tad ritņiem var, jo mēs netraucējam mašīnā. Labi. Lūdzu, saka, ka tās ir dušas. Jā. Let's go! Okay. Tu vari iet dušā un likt sūdu reiz. That's the dream, man. Puš tūkstoši. Bet kopā ar cito kaloriju šodien? 5000. 5000 kaloriju šodien. Jā, man mazāk ķermenis man ir. Jā. Patur. Bro, cik tev ir? Man šodien ir iztērētas 6300 kalorijas. Paskaties. 6257. Aktīvās 4200. Bro, šī bija insane diena. Un es no rīta pamodos un es zināju. 26. maijs. Austrija. Austrija 26. maijs. No rīta vienorientēšanās un pa dienu 5 stundu brauciens pāri kalnam. Kopējais sportošanas laiks 6 stundas. Nu ko, ir pusdesmit vakarā. Mēs esam kempingā. Mums vēl jāuztais telts, jāuztais vakaiņas, jāiet dušā. Jānokārto šis haos. Un ap pus 11. Es domāju, mēs varēsim iet gulēt. Šodien bija insane diena. Es jau no rīta pamosoties jutu, ka šodien ir tā diena, kad es gribu uzfilmēt to, kā mums iet šajā ceļojumā. Es ceru, ka jums patika. Ja mums bija interesanti filmēt, jo TikTokos un Instagramā ir grūti parādīt, kā mēs actually šo daram un dzīvojam. Bet šodien bija diezgan traka diena. Es tiešām esmu pārsteigts, ka man ir virs 6000 nodedzinātu kaloriju. Vēl jāēd, lai to atgūtu. Es domāju, rīt būs pilnīgi dead, jo es jūtu, mums nav nopirkts pietiekami daudz ēdienas, jo šodien ir svētdiena, veikali nestrādā. Bet ok, tas viss. Tā kā paldies par skatīšanos un braucam tālāk. Man patika šī diena.